Pagaidām es esmu diezgan veiksmīgi izmucis no heiteriem, ne? Bet man liekas, ka pēc šī video viss mainīsies. Bet nu labi, kaut ir daudz. Sākam. Čau visiem! Ir viena tēma, par kuru es jau ļoti sen gribēju pacelt, bet īsti nezināju, kā to darīt. Un arī tagad es vēl aizvien nezinu, kā to pareizi darīt. Bet zem iepriekšējā man video bija komentārs, kurš man tikai riktīgi uzsita asins. Ja, principā man nav viegli nokaitināt, bet nu, kaut kā šeit sanāca. Un es domāju, ieslēgšu kameru, sākšu runāt, un tad jau redzēs, ar ko tas viss beigsies. Atgādināšu, video bija par atšķirtības sindromu, un apakšā cilvēki bija rakstījis, ja, ka kur tad es biju ātrāk pirms 4 gadiem. Viņi būtu zinājis, kā darīt, uzrakstīt diezgan garu tādu komentāru, izskatīja sirdi, viss kā ir kārtībā, bet apakšā kādām likās, ka ir ļoti svarīgi to nokomentēt. Un tagad citēšu. Piedodiet, bet man īsti nav skaidrs, kā var iegādāties suni, bet pirms tam kaut nedaudz nepinteresēties par suņu turēšanu, viņa vajadzībām. Par šo sindromu tiek runāts, rakstīts jau gadiem. Nē, nu tu nopietni. Tu tagad taču nesaproti. Tu ļauj, es tev paskaidrošu. Man pirms 4 mēnešiem bija video, kurā, man liekas, diezgan to skaidru un gaišu izstāstīju par to, ka nopirkt suni no labiem audzētājiem, tā ir principā tāda veiksmē loterijā. Pat ja tu dari visu absolūti pēc tādas labākās sirdsapziņas, tad mēs visi labi zinām, ka ciltsrakstus ir iemācījušies uztaisīt visi. Reģistrētas organizācijas arī ir ļoti daudz, un mēs arī labi zinām, ka ne tu, viņas visas nav labas un uzticamas. Ļoti daudzas šīs organizācijas, nu ne daudzas, bet ir organizācijas, kuras ir biedri arī kādā starptautiskā organizācijā, un arī to mēs zinām, ka tas absolūti nav tāds kvalitātes garants. Un galu galā suņu cenas arī tagad visur ir uzkāpušas augšā, jā, un līdz ar to arī tas nav filtrs, jā, tad kā cilvēkam bez pazīšanās un iepriekšējās pieredzes vispār saprast, kas ir labi un kā slikti, kā viņš var nodalīt. Ja ierakstīt internetā, mēs ar to labi zinām, ka tur ir gana daudz pretrunīgas informācijas un atrast, saprast, kas ir labi, kas ir slikti, arī pēc tā nevar. Un es atklāšu noslēpumu, ja nevienmēr viss, kas rakstīts internetā, ir tā, ka nu patiesība, vai ne? Un to mēs arī labi zinām. Tad kā viņam nā saprast? Un tagad iedomājies, kad cilvēks it kā ir centies, nevis it kā, bet ir centies darīt visu pēc tātad labākās sirdsapziņas, ja nav žēlojis naudu, laiku, bet tomēr šī loterijā nav izvilcis laimīgo lozi. Nopirtis suni no sazina kādas audzētavas, kura it kā izskatījās labi, bet sastāstīja viņam kaut kādus par suņu audzināšanu kaut kāds pilnīgi tāds bullshitus, iegod sviestus. Nu, cilvēks pēc tā sāk dzīvot, kaut kādā brīdī sāk saprast, ka nu, īsti labi nav. Un loģiski, bet nu, viņam tā kaudzētājs speciālists teica, ka tā ir jādara, ir šaubas. Un no ko viņš tas ir darījis? Nu, mēģinās atrast cilvēks, kam arī ir suņi, un pajautās, klausies, a kā jums ir? Ja, un kur viņus atrast? Nu, atrast vien fārumos, lai gan tas vairs nav moderni, ja? Tagad viss notiek Facebook grupās. Un tā ir pirmā lielā kļūda, ko cilvēks pieļauj. Ieraksta savu problēmu. Es domāju, ka jūs visi labi saprotiet, ka jūs ieraksiet, ka jums ir problēma. Nu, visticamāk, ja jums ļoti nepaveiksies, tad jūs tur noliks, nu tā kā jūs būtu kaut kādi teroristi, vai jūs būtu kaut ko apzināti sliktu izdarījuši. Ja jūs saņemsiet tādas samazgas sev uz galvas, ka kāds iepriekš jūs pat neesat nojautuši, ka tā var. Un tad brīnās, a, kāpēc cilvēki nemeklē palīdzību pie jums? Nu, bet labi. Nu, varbūt cilvēkam tāda laba nervu darbība, viņš izturēja to spriedzi un, nu, ar ko darīt tālāk. Nu, jums ir šķirnes suns, jūs varētu sameklēt, teiksim, kādu šķirnes tādu speciālistu, ja no kuriņas atrast klubos vai ne. Nu, un es tagad piezvanītu kādam klubam. Nu, es domāju, arī tagad mēs saprotam, ka nu, lielākā daļa klubi, ja jūs nesat tā kluba biedrs, jūs pasūtīs, nu, tā labi tālu. Ne visi. Ne visi klubi, bet tomēr ar to nākas diezgan bieži saskaties, un to es zinu. Nevis tāpēc, ka es eju pie tiem klubiem, bet tāpēc, ka tie cilvēki nāk un stāsta man. Un ja ar to vien, ka viņi jau vienkārši atšūta, ar to tas beigtos, nu vēl labi, nu cilvēki ir dažādi. Bet kā es domāju, šo pēdējo 4 mēnešu vēl laikā, cik es daudz esmu saņēmis vēstules, kur cilvēki raksta un stāsta savas pieredzes un dalās ar to, ka viņi ar viņiem ir atteikušies runāt tikai tāpēc vien, ka viņi krievu valodu nesaprot. Ja jūs saprotiet, jūs piezvaniet uz kaut kādu organizāciju, un jūs vienkārši atšuj tāpēc, ka jūs nesapratāt krievu valodu, vai jūs nerunājat krievu valodu.
pagāja 21. Gadsimtā, 2001. Gadā. Jūs vienkārši atšķojat, tāpēc, ka nemā krievu valodā. Nē, es neesmu nacionālists un nav nekas ne pret krieviem, ne par latviešiem. Jā, es to nacionālu tēmu tā, ka vispār tā savā galvā beig neciloju, bet... Bet nu kur nu vēl zemāk? Un paliek vecais jautājums tad... A kā lai tas cilvēks grib kaut ko mācīties? Pie kā? Ja viņu jau otro reizi viņš saņem nu, tādu maigi sakot atšuju viņu. Un jums šķiet, ka tas notiek kaut kādos klubos, nu, kuriem jau tā ir apšābāma reputācija. Tur es nezinu, teiksim, Abarīts. Nu, es vismaz neesmu dzirdējis. Baltais Ilknis, jā? Nu, man liekas, ka tā organizācija vienkārši beidzot ir dabīgi nomirusi. Nē, šie stāsts nāk no tām vietām, kur mēs to visu mazāk gribam un dzirdēt un sagaidām. Un atbildes jautājuma, kāpēc suņu saimnieki ir tik ļoti nezinoši, atbildi ļoti vienkārši. Jāmeklē nevis skabarga viņa acīs, bet baļķis mūsu pašu acīs. Kamēr mēs, gudrie, būsim tad iedomīgi, lecīgi, un tikmēr palīdzībai mums ar nenāks meklēt, un līdz ar to viņu meklēs kaut kur citur, un kādu informāciju viņa tur saņēma, nu, vat ar tādu mums ir jādzīvo, un nevajag brīnīties, ja. Bet vienkārši aizejiet un paši palasiet komentārus, kurus jūs paši rakstiet un padomājiet, vai cilvēks pēc tam ar jums gribēs komunicēt. Nu, un izdarēt secinājumus. Bet man negribas jau tādu otro video taisīt tādu šasmīgu drūmu un gribas kaut kā un šasmīgi beigt ar kaut ko tādu labu, pozitīvu. Man lielam liels prieks, jo ka tomēr tā situācija kaut kā sāk uzlaboties. Un, jā, tie vecās īņas viņi tur ir, bet tā jaunā pauze, kas nāk viņi. Pamazām kļūst arvien atvērtāki un man ir arī prieks par kolēģiem vai konkurentiem, kuri arī raksta blogus, izglīto cilvēkus un nu, jo vairāk mēs tādi būsim, jo dzīve būs skaistāka un labāka un cilvēku zināšanas par suņiem arī būs labākas un tagad stāstos ar piedomāju par to, ko es kādreiz esmu kādam teicis vai komentējis, un arī es tur saskatu kaut kādas savas iedomības pazīmes, kurām es nevaru baigi lepoties, un tāpēc jau mēs esam cilvēki, kad varam izdarīt kaut kādas secinājumus un mainīties, un to es novēlu arī jums. Tiekamies nākamreiz, cerams kaut kādā priecīgā video. Visu labu!